Sāksimies, protams, ar notikumiem Briselē un šis lēmums sākt sarunas ar Ukrainu un Moldovu. Es gribētu sākumā nevis par to, kā tas lēmums tika pieņemts, bet par pašu lēmumu, cik nozīmīgs tas ir. Tas ir ļoti nozīmīgs Ukrainai. Tas ir labas ziņas, beidzot, jo pēdējos mēnešos labu ziņu nav bijis īpaši daudz. Un tas ir labas ziņas arī raugoties no Latvijas pašas pieredzes. Es esmu pietiekami vecs, lai atcerētos, kā Latvijai gāja ar iestāšanos Eiropas Savienībā. Mēs nesaņēmām uzaicinājumu, tad, kad mēs to cerējām. Mums nācās gaidīt vēl divus gadus. Un pēc tam iestāšanās saruna, no iestāšanās saruna sākuma brīža, tad tie bija arī vairāk gadi, kamēr mēs iekļuvām Eiropas Savienībā. Un es aptuveni varu iedomāties, ko tas nozīmē Ukrainai. Es domāju, ka Ukraiņi šovakar, lai arī viņus visticamāk apšaudu šobrīd, bet viņi tomēr var būt arī nedaudz priecīgi, jo ir arī labas ziņas saņemtas. Vargļukungs, nu pēc šī lēmuma laikam vairs nevar teikt, ka tas ir tikai tīri simbolisks solis, kā mēdz teikt par tiem iepriekšējiem, kas tika pieņemti. Jā, iestāšanās sarunas ir tāds pēdējais un nopietnās solis pirms jebkurā jūs par pilntiesīgu Eiropas Savienības dalībvalsti. Nu jāatcerās, ka tas var ievilkties un tas var būt ilgāku laiku periodā. Nu, piemēram, Horvātijas gadījumā iestāšanās sarunas ilga vairāk nekā 6 gadus. Tā kā ir grūti iedomāties, ka šajos apstākļos, kad Ukraina joprojām ir pilna mēroga kara darbībā, ka tā kļūs par Eiropas Savienības dalībvalsti, visdrīzāk tas būs stāsts par to, kad karš beigsies un, kad cerams, Ukraina uzvarēs, bet neatkarīgi, nu tā ir liela izmaiņa ģeopolitikā, tā ir bijusi pozīcija, no kā ir izvairījies un, kā zināma mērā, kā pats Vladimirs Putins to raksturē ir uzsācis karu, tad Ukraina vismaz Eiropas Savienības kontekstā ir zaudēta un cerams agrāk nekā vēlāk, bet Ukraina kļūs par pilntiesīgu Eiropas Savienības dalībvalsti. Rostokungs, jūs ņemto šobrīd prognozēt, nu, par cik ilgu laiku posmu mēs runājam, un vai ir tā, kā Varguļkungs saka, nu, kamēr turpināsies aktīva kara darbība, tas visticamāk nenotiks? Tas, protams, ka nenotiks, bet process ir iekustējies. Šobrīd arī Eiropas Savienībai ir vēl papildus instruments, ar kur palīdzību nu, tā kā turpināt ietekmēt Ukrainas iekšpolitiskās norises, jo, protams, tās pieklājīgi tiek dēvētas par iestāšanās sarunām, bet pēc būtības dalība valsts, kandidāta valsts pieņem tos noteikumus, kas viņām tiek tā teikt, likti galdā. Nu, bija daudz bažu arī vai izdosies pieņemt šo lēmumu, jo Ungārijas premjers Viktors Orbāns bija vairākārt publiski pateicis, ka šoreiz atšķirībā no visām citām iepriekšējām reizēm gan viņš nepiekāpsies un jāsaka arī varēja redzēt citi Eiropas Savienības valsts līderi ierodoties, nu visai skeptiski izteicās par tām izredzēm šodien par kaut ko vienoties. Galu galā Orbāns balsojuma laikā atstāja zāli, tātad viņš nenobalsoja par, bet viņš nenobalsoja arī pret, kas laikam tad bija izšķirīgi šajā gadījumā, ja viņš būtu palicis zālē, tātad šādu lēmumu nevarētu pieņemt Rostokungs. Jā, nu, tas ir brīdī, kad ir jāizšķir starp jā un nē, tad izrādās, ka var arī nebūt klāt tajā brīdī, kad tas lēmums tiek pieņemts. Es domāju, ka Ungārija ir dabūjusi vismaz daļu no tā, ko viņi vēlējās. Jā, tad runa ir par Eiropas Savienības fondu naudu. Un savukārt pārējās 26 dalību valsts un Ukraina tad Moldova, Gruzija arī zināmā mērā tad saņem to, ko tās vēlas.